Ja noķertu zelta zivtiņu, kādu vēlēšanos tu prasītu? Es prasītu, lai būtu laba veselība. Aha. Jā, visai ģimenei. Jā, un tā, un vēl divas vēlēšanās paliek? Lai es kļūtu par aktrisi. Nu, labi. Tā kā tev es ceļos to, jā? Un lai vienmēr būtu draugi. Nu, ko mēs varam tikai novēlēt, lai piepildās.